Elektronika 13. Jā, un tad ir tas zaļais filtiņš, kas virsū, ir te nāk virsū korpus. Un kad tā uzraksts ir 83. Gadā atzāvināts. Lāmas no 81. Gada. 81. Gads. Un redz, šitāda elektronika. Es visu viņu te pie pilnta tarkoniem. Nafīgi, es viņu paņēmu vienkārši ripuļu neizmazgāju. Un tev viņš smirdēja pēc tarkoniem. Viņš šausmīgi, nu, vomīt vēl glabāja kaut kādā maisiņā. Viņš bija tāds, tāds vingoja. Man te bišķi raustās iekšā, nu, tas raustās tie, es domāju, ka kondensators vienkārši. Ja aizlodē šie kondensatori, jāpārlodē jaunu. Pazūd voltā, šitas kondensators jāpārlodē, šitas, un tas, tikai divi kondensatori te ir. Pulksnes pikā iet, viss tie spīd normāli, trafiks arī nesilst. Te ir TC dikšu. Es domāju, ka būs diezgan labs pulkstens. Nebūt, ka viņš te ir iesils, jā, bišķi elektrība iesils, varbūt elektrība, tad es viņš neraustās vairāk. Es par pulkstens jau gan tagad. Nē, vēl 10 nav, bet nu, kad ieslēdz bija 10-11 bija. 10-11 uzreiz, ka ieslēdz bija. Tas defauntā viņš, ne defauntā saka, ka ir 0-0-11, bet man kāpēc, nezinu, ka pēc man bija 10-11 defauntā. Tā. Nu, jā. Šitādi ierītis, nu, sataisīja. Nē, bet, nu, tā, iztīrīja.